Laikam jau nekas nav vērtāks, kā uzkāpt uz elektroskrējriteņu un bez piepūles, sasvīšanas un bez sastrāgumiem doties savās ikdienas gaitās. Tomēr ik pa brīdim elektroskrējriteņu vadītāji gūs smagas traumas, stāsta valsts policijā. Ļoti bieži izmanto šo skrējriteni pēc svinēšanas, pēc ballītēm, lai nokļūtu mājās un ņemot vērā to, ka skrējriteņu vadīšana ar savām īpatnībām atšķirās no velosipēdu vadīšanas, tad ļoti bieži gadījumi, kad vadītāji krīt un gūst traumas. Arī ikdienā mēs saņemam šādu informāciju no medicīnas iestādēm, kad šie vadītāji ir krituši, gūši miesas bojājumus, paši vēršās pēc palīdzības un diezgan bieži vadītāji atrodas alkohola rebumā. Policija atgādina, ka šogad spēkā staisies prasība, ka elektroskrējriteņi ir jāreģistrē. Sots gan par šī braucamrīka nereģistrēšanu šobrīd nav noteikts. Mēs redzam ielās, ka ir daļa, kas ir reģistrējuši šos savus braucamrīkus. Daļa varbūt ir palaidusi šo informāciju garām, bet noteikti šis ir tās pārejas periods, kad šiem īpašniekiem šī darbība ir jāveic. Jo kaut vai arī šobrīd likumdevējs nav paredzējis noteiktu atbildību, bet šis jautājums šobrīd ir pie likumdevēja procesā. Ceļu satiksmes drošības direkcija atgādina neaizmirst par ceļu satiksmes noteikumiem izmantojot elektroskrējriteņus. Noteikumus vajadzētu atgādināt arī saviem bērniem. Atceramies to, ka tur gan no 14 gadiem un nomas šie skrējriteņi tikai no 18 gadiem. Nepārkāpsim likumu. Nedosim kredītkartes datus saviem bērniem, lai viņi var iznomāt šos braucamrīkus. Un braucot ar skrējriteni ir ārkārtīgi svarīgi braukt vienā. Jo tad, kad brauc divatā, ja krīt, tad tas, kas ir aizmugurē, tas to priekšējo spiež vēl vairāk pie asfalta, un tās traumas ir milzīgi traģisks. Bērnu slimnīcā stāsta, salīdzinot ar velospēdiem, ar skrējriteņiem gūto traumu skaits ir mazāks, bet tās ir smagākas. Nereti vainojam gan ceļu satiksmes noteikumu neievērošanu, gan vienkārši nemācēšanu braukt ar šo braucamrīku. Nu, nevar būt situācija, ka cilvēks bērnam uz dzimšanas dienu uzdāvina foršu dāvanu, pasūta elektroskūteri, atnāk lielā paka, bērns priecīgi atplēš dāvanu, vecāks saka, nu tad brauc, ej ārā, tur patrinējies, pabraukā. Cilvēks vispār nezin, kā viņam uzkāpt, kā nobremzēt, kā pagriezties. Ceļu satiksmes noteikumu paredz, ka nepilngadīgām personām pārvietojoties ar skrējriteni ir jāvalkā ķivere. Šo noteikumu būtu vērts ievērot arī pieaugušajiem. Ideāli, ja ir arī kāju un roku sargi. Galva mums ir viena un galvā ir šis tas iekšā, tad viņi nav domāti tikai tāpēc, lai cepuri būtu kur uzlikti. Ja? Eksperti arī norāda, ka ar elektroskrējriteni gūtās traumas vairāk līdzinās traumām, kas gūtas braucot ar motociklu, nevis ar velospēdu. Tāpēc ir īpaši vērts padomāt par savu drošību. Ulds Birziņš, Kārlis Kempels, Latvijas televīzija.